Re! Viss ēters ir te! Orķestra Rīga mēģinājuma telpā skan Lolitas Ritmanas mūzika no kinofilmas Dvēseļa putenis. Šis un citi skaņdarbi no latviešu filmām ir iekļauti programmā Latvijas likteņstāsti, kuru orķestris klausītājiem piedāvās 18. novembrī. Katru gadu cenšamies, tā teikt, neiesunot un kaut vai nedaudz kaut ko jaunu atrast. Ir šie te koncertzāļu koncerti, ir arī 18. novembrī tradicionāli spēlēšana pie brīvības pieminekļa vakarā. Jā, tā kā šis te mums parasti ir ļoti darbīgs laiks. Programmā iekļauta mūzika no četrām filmām. Uģe Prauliņa no filmas Baiga vasara, grupas Jumprava no Rīgas sargiem, Zigmāra Liepiņa radītais skaņa celiņš seriālam Sarkanais mešs un Lolitas Ritmanas aranžētā sešu daļu svīte, kas veidota no Dvēseļa puteņa partitūras. Šī darba atskaņošanā koncertā, kā vokāli instrumentāls akcents, piedalīsies arī koris Juventus. Šiem abiem diviem, gan Zigmāram Liepiņam, gan Lolitai Ritmanis, ir apaļs jubilējis šogad. Līdz ar to likās, ka tas būtu īstais laiks, un sākumā man likās to savienot ar Džona Viljamsa mūziku un tādu pasaules mūzikas kontekstā, kā mēs izskatāmies, bet pēc tam es sāku skatīties, ka mēs paši jau tik bagāti, ka mēs varam vesels programmas jau sastādīt tikai no mūsu pašu simfoniska tipa tādas filmu mūzikas. Turklāt visas četras filmas stāsta par Latvijas vēsturei nozīmīgiem posmiem. Tas, protams, izcelts arī mūzikā, kas lieliski spēj skanēt patstāvīgi ārpus kino ekrāniem. Visās filmās ir Latvijai vēsturisku nozīmīgu brīžu. Iepriekšējā gadsimta tādos atslēgas brīžos tā darbība risinās, un līdz ar to arī mūzika tādu patriotiska, pilna ar cīņām, pilna ar sapņiem par Latviju. Arī ar tām visām šausmām, kas pavadīja šo Latvijas gan tapšanu, gan arī pēc tam neatkarības zaudēšanu. Tā ir tāda arī īpaša mūzika. Latvijas likteņstāsta kino mūzikā izskanēs vienā koncertā 18. novembrī Kultūras pilī Ziemeļblāzma. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.